Sveicināti sporta draugi visā Latvijā. Programma Hat-trick jūsu rīcībā šodien raidījumā. Kartupeles rokā tas ir kā nesasniedzams sapnis. Cilvēkiem, kas vispār tā kā nenodarbojas ar fiziskām aktivitātēm, ritenis ir ļoti ieteicams. Spēlējām labi, tikai mums šobrīd ir jāatrod veids, kā iemest ripu vārtos. Ļoti vienkārši, labi šķēpmetēji arī ir labi, viņi tikai tūmēt. Rudens birdina lapas, mēs savukārt turpinam bradāt starp rindām. Latvijas futbols nodeva sveiciens futbola nācijai, tātad visiem latviešiem. Un vēlreiz pasvītroju to, ka šī ir ļoti vienkārša spēle, tāpēc to pasaulē spēlē ļoti daudz. Attiecīgi, to var viegli iemācīties. Ļoti lieli bari māk to darīt ļoti labi, bet tie, kas ir mazākumā, nu, tiem ir jācenšas spēlēt labāk. Mēs nācija līgā savā grupiņā esam trešie, un droši vien, ka augstāk arī netiksim. Aizmirstam jau par to, vai nokritīsim zemāk, arī par to aizmirstam, nosaukšu, ka Fēras, Malta un Andora, tas ir punduru valsts, un mēs uz tā fona, dzirdot šo vārdu, punduru valsts, mums liekas, ka tas mums uzdzen kaut kādā mērā stresu, pumps, rad un tam līdzīgi. Nu, mierīgi, visi kārtībā. Mēs esam izcīnījuši četrus nešķirts, vienreiz zaudējuši, un pašais liecība tas, ko mēs parādījām pēdējā nešķirtā pret Fēresalām, nebija nekādas vainas. Jā. To jau arī akcentējuši ir speciālisti, tas pats Mārs Verpakovs, kas saka, viņš, nu, ja nevaram ar meistarību, tam mēģinam vismaz ar centību. Centība ir, tā ir labā ziņa, kur ir mūsu vieta, te tā arī ir. Atgādināšu vien, ka pēdējo 4 gadu laikā mums ir mainījušies 5 treneri. Tas nozīmē, ko tas nozīmē? Nu, ne jau treneros ir problēma. Ja? Jaunatnes treneros ir problēma, ne izlases treneros. Bet tagad mierīgi atgriežamies pie tās vidas, kas it kā pelna ar futbola naudu, un tā ir virslīga. RFS futbola klubs paziņoja, ka viņi ir tā kā vienojušies ar amerikāņiem, Ziemeļamerikas spēcīgākā līga, MLS, tā ir nolēmusi, viens no tiem klubiem, kas ir Čikāgā, nolēmusi ir iegādāties Nigērijas uzbrucēju, kas spēlē Latvijā, Chinonso Oforu, un runā, ka $1 miljons transfers un tamlīdzīgi, taču kopumā te ir stāsts par virslīgas konceptu, jo virslīgas koncepts ir aģentu ballīte. Aģenti velk cauri tiksim, tā Ziemeļāfrikāņus, nu, vēl kādus tur, ko viņi dabū, ja, potenciāli tirgū, kurus var iespēlēt, un pēc tam notiek šo spēlētāju tirgošanu vai izmešanu miskastē. Ļoti vienkārši. Latvijas virslīga ir perfekts placdarms tam. Tieši tāpēc arī ir cīņa par to, lai šis limits, leģionāra limits būtu pietiekam augsts, lai pietiekam daudz džekus var izlaist cauri, lai tiem nebūtu kaut kur tur jāsēž, jo vairāk var izlaist caur, nu, teiksim, sastāvu, caur kalendāra dzirnavām, jo lielāk iespēja tiešām izsijāt tos graudus, kurus kādā brīdī kāds nopērk. Nav teikts, ka visa nauda iebirst klubā, tā atkal ir vienošanās ar aģentu, jo atgādināšu labi, RFS gadījumā varbūt ir tā, ka tur aģentam nav tik liela loma pie tām algām, ja, jo lielākā daļa no aģentiem arī paši nosedz futbolista algas. Ja, tā arī tāda mīlīga īpatnība. Viens bariņš no ļaudīm saka, ka tieši tāpēc Latvijas izlasē tik labi nesokās futbola laukumā, jo ir ļoti daudz ārzemnieku virslīgā un mūsē netiek pie šprices. Jāsaka, ir treniņa procesā atbraucoties spēlētāji spēlē, nu, tie nav slikti cilvēki, tie nav slikti futbolisti, kas to dara. Konkurē par vietu sastāvā, mēģina pierādīt sev, ja tu to apspēlē, ja tu viņu vari apspēlēt, izkonkurēt, tas nozīmē, ka arī tevi kādā brīdī ieraudzīs. Protams, ka spēļu praksa ir mazāk mūsu futbolistiem, taču kopumā Latvijas futbola virslīgai diez vai varētu piemeklēt citu konceptu. Ja tie cilvēki, kas ir traki un tērē naudu futbolam un pārsvarā tērē tikai trakiem, tad viņi kaut kādā veidā meklē atbildi uz jautājumu, kas man par to būs. Un vienā brīdī vai no tu netērē vairāk un aizie prom, vai arī izdomā veidu, kā iegūt naudu, un šī naudas iegūšana ir šādā veidā. Lažot cauri šiem staļiem leģionārs. Līdz ar to, tu tiec pie naudiņas, varbūt tu tiec arī kaut kādā Eiropas kausa izcīņā, Čempionu līgas kaut kādās kvalifikācijās, kur atkal UEFA tev piešpricē, bet kopumā šī ir futbola aģenta balīte. Pēteris Skudra un viņa trenētie Rīgas Dinamo. Viņi šobrīd atrodas tabulā tur, kur atrodas, un droši vien, kad ir pārsteigt par katru punktu, par katru uzvaru, nu, es atvainojos, ja es pieminu vārdu uzvaru Dinamo sakarā, bet par katru punktu viņi ir priecīgi, un ja sanāk, tad Pēteris saka šādas vārdas. Viņš saka, domāju, ka spēlējām labi,
Tikai mums šobrīd ir jāatrod veids, kā iemest ripu vārtos. Ļoti vienkārši, labi šķērpmetēji arī ir labi, viņi tikai tūmēt. Ja, citādi viņi ir labi. Piemēram, labs ķirurgs ir ļoti labs ķirurgs, ja viņš iemācās vēl ar skalpeli, viņš vispār super, bet tā viņš ir labs džeks. Nu tā ar hokejistiem. Smieklīgi jau skan, viss ir forši, tagad tikai jāatrod veids, kā iemest ripu vārtos. Nu tas ir vienīgais, kas viņiem ir jāatrod. Ja, citādi jau hokeja nespēlē. Jāiemet ripu vārtos vai ir jānosargā savējie. Nekas vairāk. Tā plūstoši pārējām pie lietas, kas saucās Mejas un Miķeļa Redli gadījums, jo pagājušajā nedēļā mēs tā kā pieminējām, ka klubs uzteica viņiem darbiņu. Es pat pakauninājuRīgas nama vadību, sakot, ka pret veterāniem jāizturās ar lielāku cieņu un tamlīdzīgi. Pilsētā runā, ka gadījums ir īpašs, un arī tad es saku, pret veterāniem jāizturās ar cieņu, bet gadījums īpašs kādā ziņā? It kā abi divi, bet tā pilsēta runā, abi divi esot dzēruši. Hokejā. Baigais brīnums. Hokejs tik dzer? Mēs to nezinājām. Mums tas ir pārsteigums. Profesionālais sportists lieto alkoholu. O, kāds pārsteigums. Un tāpēc viņi smet ārā no darba. Nu, ja viņi ir tā kā Braila Laivinieki plostojoši tur nedēļu. Tas ir cits stāsts. Bet tad veči. Lai jaunajiem būtu mācība, lai jaunajiem būtu piemērs un lierīvēt viņiem zem degu un visu, ko var ierīvēt, tad pasakiet skaidri. Tādas lietas mēs nepieļausim. Tas, kas attiecās uz disciplīnu, uz sportisko režīmu, mēs dzērājus savā komandā neturam. Jā, bet to jau neviens nesaka. Tas nozīmē, ka hokejs tikai dzēra. Un tas jau nav nekas. Bet kontinentālās hokeja līgas sakarā, te mēs varam atkal likt aizdomāties par stāstu, kādas ir problēmas šajā līgā. Jo līga ir ieviesusi tā saukto karsto līniju. Nu, tas tā kā trauksmes cēlē. Kaut kas līdzīgs. Ja? Piemēram, nu, tu gribi nostučīt kādu vai nu, teiksim tā, pasūdzēties par kādu. KHL ir ievies uz karsto līniju oriģināli. Nu, mēs redzēsim to problēmu spektru, kas viņiem ir svarīgi. Kurā brīdī vajadzētu izmantot šo karsto līniju? Viņi paredz, ka tas varētu būt tad, ja liek likmes uz pret vai uz savu komandu, nu, respektīvi manipulācijas ar totalizātoru. Tad, protams, tas ir dopings. Un tad izskaust algu kavēšanos. Viņi jau skaļ par to līdz šim nav runājuši. It kā tādas lietas nebūtu. Ja? Tajā pašā laikā, nu, ja tev kavējās alga, nu, piezvan uz karsto līniju. Ja? Esi trauksmes cēlājs. Nu, tas tā mīlīgi. Nu, šajā ziņā jau Miķels ar Gintmei varētu mierīgi izmantot šo telefonu. Ja? Nu, piemēram, teikt, nu, kā mēs tikai dzērām, ja? Atjaunēt mūsu darbā. Ja? Vai ir tieši otrādi, ja mūs izmet negodīgi. Vai šo līniju var izmantot arī treners un nosūdzēt sportistus, piemēram. Ja? Met, nu, neņemiet nevienā komandā viņus varētu, tāpēc, ka viņi ir nu, nekārtīgi un neprot uzmēt. Citādi, paskatāmies raidījumu. Šodien mums ciemiņš, Latvijas vēstnieks kartupeļu pasaulē, Toms Skuiņš. Sveiks, Tom. Riteņbraucējs, protams, uzreiz tā kā koriģēju, taču saku kartupeļu vēstnieks un sāksim uzreiz ar kartupeļiem. Imagine the best vegetable out there. There's no contest. It's potatoes. Fries. Chips. Mash. Boiled, new potatoes, old potatoes, sweet potatoes, vodka. You can probably run a car on it too. Tā apmātība tava ar kartupeļiem ir aizkustinoša. Un godīgi sakot, prasīšu uzreiz, kādas ir šķirnes kartupeļu labākās? Nu, īstenībā kartupeļiem ir tur simtiem šķirni, līdz ar to izvēlēties vienu. Paliekam pie Latvijas. Ir ļoti, ļoti grūti. Pie Latvijas paliekam. Man liekas, tā, ja būtu baigi jāizvēlas, tad tie būtu kaut kādi no mammas māsas laukiem mazie kartupelīši jaunie. Tie, jā, ne? Tie, bet tu zini arī nosaukums. Es, piemēram, zinu, ka ir Marbeja, ir Santa. Nezinu šitā. Nezini. Nē. Ja? Bet labi, no kurā es brīdī... Es nediskriminēju, es ēdu visu. Bet kurā brīdī sākās šī apmātība? Nu, īstenībā tā apmātība sākās ar to, ka esot, nu, ja cilvēki pameklē internetā, tad ir ļoti daudz joki par latviešiem un kartupeļiem. Un tad viens no mūsu... Es ar to baigi nezināju. Es apmulstu. Tiešām joki. Jā. Nu, Eiropā joko par latviešiem par mums, un kartupeļiem. Nu, piemēram? Tīri tā, ka kartupeļu maiss ir tikpat vērtīgs kā zelts. Un ka kartupeļu maiss uz ģimeni ir izdzīvos visu gadu. Un ka kartupeļas rokā tas ir kā nesasniedzams sapnis. Jā. Sākās ar vienu no mūsu komandas masieriem, ka viņš sāka par šo joku, un es sāku aizstāvēt. Un tad tas, protams, nepalīdzēja baigi manam. Tas imidžam vairs nepalīdzēja. Tas aizgāja tieši otrā pusē. Bet ja mēs redzam šīs te kolāžas, tad tas ir tā kā, nu jā, kartupeļu karals. Jā, jā. Kartupeļu vēstniecība. Ir kāds recepts, kas ir ļoti svarīgs tavā ēdienkartē saistībā ar kartupeļiem?
Nē, nu īstenībā ar kartupeļiem, protams, var jau uztaisīt visādi tos kartupeļus, bet jā, manā gadījumā es mēģinu kaut kā viņus uztaisīt netik trakni, jo ja tu eļā izcepsi frī kartupeļus, tad tas, protams, pats labākais ēdiens nav. Jā, nu, bet labi, pasaka kādu recepti, kā pagatavot labi? Jebkurā, visvienkāršākais ir vai sagriezt vai negriezt, iemest cepeškrāsnī ar olīveļu nedaudz un sāli. Un, var mierīgi uztaisīt ripiņās, daiviņās, kā viens ir okay, tīko. Okay. Un caurlūkojot tavu pieredzi, nu tavu zilais sapnis laikam ir taisīt kartupeļu desertu, jā? Jā, nu tas ir visgrūtākais, tas ir visgrūtākais. Kartupeļu deserts, tas ir saldais kartupeļs. Nu, man ir atsūtījuši pāris cilvēki, kā var tā kā, teiksim, vienu recepti, man liekas, bija no kartupeļu biezeņa. Jā. Pēc tam viņu, es neatceros, ar ko tur bija jāsamais, bet ar kaut ko tur samaisot, gan jau ar cukuru. Bet nē, varbūt ar šo te koko pulveri, kakao pulveri un kaut ko tad viņi var sataisīt bumiņās un gandrīz kā trifels sanāk. Okay. Jo tā konsistence tomēr tā kartupeļu biezenim tomēr līdzīga. Okay. Bet tad riteņbraukšanas sabiedrībā, cik liela ir tava piekritēja armija vai tā mafija, kur tu tagad pārvaldi, jo gan jau tu esi pieredinājis tur vēl kādu ēst kartupeļu. Nē, tā mafija aug un aug un, protams, tad igauņiem arī tie paši, mums ir diezgan daudz igauņu, tomēr profos ir. Un viņi arī sevišķi Miku, kas ir Kristam Neilandam komandas biedrs, tas arī ir liels kartupeļu cienītājs un arī vienmēr ir gatavs aizstāvēt. Tom, bet kartupeļu smags ēdiens. Nu nav, nu tur jau tā lieta, tas stereotips. Jā, jā? Mīts. Protams, ja tu izvāri eļā, jā, ja tu eļa piegāzi, jā. Jā, un kaut kādā sviestā, tad, protams, cita lieta, bet kartupeļu jau var uztaisīt. Īstenībā nav tā, jā, tad līdz ar to kuņģis nav tā kā, nu, ar āmuru. Nē. Kartupeļam īstenībā ļoti daudz vitamīnu arī daudz vairāk ir un tā uzturvērtība ir daudz lielāka, es nezinu, makroniem kaut kādā. Patiesībā es raidījumu gribēju sākt ar apsveikumu, bet mēs sākām ar kartupeļiem, bet apsveikumu kādā ziņā. Plānots bija kāds. Un šeit tev Covid. Jā. Un tu esi atradis līgā un godīgi sakot tāds pasaules pilsonis, ja mēs tagad paskatāmies, ja tāds globālists maksimāli. No, nedaudz, jā. Ja? Tātad dzīvo tu dzimis esi Carnikavā. Jā. Dzīvo Girona, Spānija. Jā. Meitene atrod Colorado, ja? Un maisies pa visu pasauli. Jā. Ja? Nu, tā arī. Klausies. Mēs redzam bildi, bildinājums ir noticis, kādas nav, bet bija plānots šajā vasarā. Jā. Riebīgais Covid, jā? Nu, tā ir. Un, protams, plānots bija jūlijā, augustā, kad teorētiski cilvēki, nu, tā kā teorētiski Latvijā tās kādas varēja uzorganizēt. Jā. Bet tā problēma ir tā, ka, protams, viņas ģimene ir štatos, un lai atlidotu, tad tas tik viegli nav. Un viens, ka, nu jā, īsti nevar atlidot līdz ar to... Cilvēki arī, protams, baidās lidot un tā tālāk, līdz ar to tas tika uzlikts uz pauzi un cerams nākamgad. Nākamgad? Cerams. Doma ir tā kā līdzīgos datumos. Jā, Latvijā. Bet tur jau jāskatās, kad būs tūri, jā? Viss jau ir ieplānots, jā. Tūra, olimpiāda nākamgad arī tomēr. Nu, arī... Šogad jau arī bija viss bija pakārtots, tā ka pēc olimpiādas bija plāns uzreiz. Nu, tad līdz ar to izrietoši nākamais jautājums. Asim redzot tavu meiteni, tavu sirdsdāmu, saprot, ko tu dari, jo pretējā gadījumā, ja otra puse, zin kā, nu, piemēram, tavā personā saka, zin kā, man jāpaskatās olimpiādu, jāpaskatās tūru, un tad varbūt es precēšos pa vidū trešdien, jā, ir vienīgā diena. Jā, viņa arī laikam nodarbojusies ir ar kaut ko līdzīgu. Tas īstenībā ir smieklīgākais, ka mums arī nav tā piekdiena, sestdiena vai svētdiena, mums ir nedēļas darbdiena, jo... Jā. Viens ir, ka, protams, mums tas ir vienkāršāk, bet arī mums ir tik daudz draugu riķiņu braukšanā, ka sestdienās parasti sacensības, līdz ar to jātais kaut kad par nedēļas. Parasti viņš draugs arī uzveicina. Jā. Kā citādi. Kur tu atradi šo skaisto meiteni? Tātad, jā, viņa arī nodarbojas ar riķiņu braukšanu, un kad es pārstāvēju Hinkapī, tad nereti īstenībā ASV tās sacensības dāmām un kungiem notiek, ja ne pareizāk vienā dienā, vieniem no rīta, vieniem vakarā. Un tad tur vienmēr sanāk kaut kāda kustēšanās vienam otram apkārt, un jā, tā arī satikāmies. Bet tad jau sanāk, nu, respektīvi, tu tik daudz nodarbojies ar riteņiem, ka nekur tālāk nemeklē. Nē, nekur tālāk netika. Tur skrīz sabiedrību. Nekur tālāk netika, nē. Nu, nu labi. Klau, kāda ir tā tava loma šobrīd ģimenei? Nu, acīm redzot, tad būs jātur tā kā pavārts, jā? Tu pelni nav tagad ar riteņu braukšanu, jā? Cik daudz var nopelnīt ar riteņu braukšanu? Nu, īstenībā jāsaka, ka algas nav sliktas. Protams, nav NBA, NHL algas, bet, teiksim, minimāla alga profos ir 70 tūkstoši. Tas ir sezona? Jā. Sezona tiek rēķināta kā kalendārs gads vai? Jā, 12 mēneši, janvārs līdz decembris. Kas ir diezgan jocīgi, jo parasti, ja ir sevišķi maina komanda novembrī, decembrī, jau tu sāc uz nometnēm braukt uz nākamo komandu, un tad sanāk dažreiz nepatikšanas vienam otram. K
Kādā ziņā? Nu, tev iedod jauno riteni. Vecā komanda tā kā negrib, lai tu ar to jauno riteni atdod brauc, jo tā kā tev, ir jā, tev vēl joprojām viņi maksā, bet tu jau ar jauno komandu tur grozies, līdz ar to dažreiz sanāk... Bet labi, tu ikā piemini NBA un viss tās lietas, bet 70 tūkstoši par to darbu. Nē, bet tā ir minimālā. A, tā ir minimālā? Tā ir minimālā. Tas nozīmē, ka tu var audzēt savu. Jā. Ja? Tavs līmenis šobrīd, ja tu esi parakstījis jaunu līgumu, un tas ir Trek Segafredo. Amerikāņu, nu, amerikāņu komanda, bet vispār, principā, riteņbraukšanas pasaulē tā ir Eiropa. Ja? Tā ir. Ja? Labi, tavs līmenis 29 gadu vecumā, tu esi kaut kāds vecais vilks, tu esi kaut kāds zaļknābs, kurš tagad ir izlobījies un tagad nopelnījis pirmo lielo naudu. Kas ir tas status, kurā tu atrodies tagad riteņbraukšanā? Jā, to ir nedaudz grūti man spriest, jo es iesāku braukt riteni nedaudz vēlāk, un arī profos es parādījos tikai 25 gadu vecumā laikam, jo tikai tagad man būs piektā sezona pievarēta, tā teikt. Jā. Līdz ar to nav tā, neliekas tā, ka es esmu jau vecajos bukos, bet ja es paskatos uz tiem jaunajiem, kas nāk tagad, tad es esmu tajā, es esmu virsvidējā. Mm-hmm. Un līdz ar to, jā, 29, 30, 33, nu labi, varbūt pat nelīdz 33, 32, tie ir tie gadi, kad, nu, tā kā tu nopelni to, ko tu nopelnīsi. Visu šobrīd ir tavs pļaujas laiks. Teorētiski, jā. Teorētiski. Bet man liekas, ka manā gadījumā tas varētu paildzināties, jo tik tiešām, tāpēc, ka es sāku vēlāk, un man arī liekas, ka latvieši mēs tomēr sali neredzam tik daudz, un tie ķermeņi lēnāk attīstās. Līdz ar to man liekas, ka varbūt mums tas atnāk vēlāk. Jo, teiksim, tas pats Emīls Liepiņš, viņam šogad ir pirmais gads pro tūrē, lai arī viņam jau ir, īstenībā nezinu, 27. Nu, tur pat jau viņš ir kur tu. Jā, 27. Jā, nu, viens gads starpā. Divi, nu, laikam divi. Vai pat divi. Liekas, nu, jā, bet tu pat vienu paudz esat, jā. Jā. Aha. Nu, labi. Nu, ko, ieskanām reklāmā, ielpojam un tad atgriežamies stāsts par to. Neredzamā daļa tūrē, nerakstītie likumi tūrē, nu, un tad kas te mums uz galda arī līdz tam nonāksim? Godīgi teikšu, man ir bijuši klienti, kas ir pārfosējuši ar riteņbraukšanu, jā? Tas ieteikums ir tā kā Toms to dara izstiepties pēc tam. Sevišķi, ja tu esi Francijā, tev kāds prasā, riteņbraukšanu nobraucies, nu, Tour de France es braucu. Tas ir vienīgais pirmais un jautājums, kas cilvēkiem interesē. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām. Armand, pasaka, lai skatītājs pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es neko. Nu. Cik daudz var nopelnīt ar riteņbraukšanu? Nu, īstenībā jāsaka, ka algas nav sliktas. Protams, nav NBA, NHL algas, bet, teiksim, minimāla alga profos ir 70 tūkstoši. Pēdējo 4 gadu laikā mums ir mainījušies 5 treneri. Tas nozīmē... Ko tas nozīmē? Nu, ne jau treneros ir problēma. Jā. Jaunatnes treneros ir problēma. Mēs turpinām sarunu ar riteņbraucēju Toms Kuiņu. Toms ir no tūras, un tas skan ļoti nopietni. Laikam, zin kā, ja prasna, ar ko tu nodarbojies ar riteņbraukšanu, ja tu neesi braucis Tour de France, no kāda riteņbraukšana? Ne? Tā varētu to. Tā ir. Jā, jā, nu, var noraksturot to šausmu stāstu, Tour de France. Tev ir trīs skalpjevi, vai ne? Jā. Trīs skalpjevi, tas nozīmē trīs reizes. Es startēju un pabeidzu, tas ir svarīgi. Jā. Jā. Kas tas ir par stāstu? Kas tā pa pasaciņu? Jā, nu tā ir, kā saki, ka vienmēr ir sevišķi, ja tu esi Francijā, tev kāds prasā, riteņbraukšanu nobraucies, nu Tour de France es braucu. Tas ir vienīgais pirmais un jautājums, kas cilvēkiem interesē, bet jā, protams, tās ir lielākās sasniedzības riteņbraukšanā, kādas ir. Mm-hmm. Olimpiāda riteņbraukšanā, nu, ja tā runā starp tik tiešām riteņbraukšanas speciālistiem, nu nestāv klāt. Un tad teiksim, jā, tas ir... Tas ir tā, tik tiešām tā ir tā kā medaļa, tas ir tā kā, es nezinu, kāds ušums, ka tu esi pabeidzis. Saka, nu jā, ka kamēr tu neesi nobraucis Tour de France, tikmēr tu neesi... Jā, tu neesi īstritiņbraucis. Jā, īstritiņbraucis. Mm-hmm. Bet nu, tas ir arī tāpēc, kā to cilvēku uztur. Jā. Labi, ievies skaidrību. Tad ir komandu cīņa, ir arī individuāla ieskaita. Un komandu cīņa, tas nozīmē, ir kaut kāda loma. Kāda ir tava loma Tour de France? Kas ir uzdevums? Tātad ar katru gadu tā loma ir nedaudz nopietnāka palikusi, tā kā nedaudz svarīgāka, un teiksim, šogad es ļoti daudzi sevišķi pirmajās nedēļās pirms patīkamā kritiena
ļoti daudz ar Ričiju kopā brauc. Tie ir tā, lai viņam palīdzētu, lai viņu pasargātu no vēja, no kaut kādiem kritieniem. Līders, kuram vajag palīdzību. Kuram vajag kādu aizsargu. Jā. Es biju Ričija aizsargs. Aizsargs. Nu, tās, kā, zin, kā, Hoķi arī zvaigznēm ir tā kā tie miesargi savulaik bijuši. Jā. Tā kā tu līdzīgi kaut kas tās, jā? Diezgan līdzīgi, jā, jo, teiksim, ja viņš nokrīt, tad es vienmēr palieku ar viņu, un mēs abi, un es viņu mēģinu aizvest līdz grupas priekšē, kā bija pašā pirmajā posmā uzreiz. Mm-hmm. Fiziski arī vajag palīdzēt? Dažreiz īstenībā sanāk tā, ka mēs, tad mēs vairāk parasti esam vairāk cilvēki, jo Ričijam ir tā, ka viņš ir diezgan maziņš augumā, mm-hmm. un viņam grūti cīnīties par to pozīciju, ka tev pretī nāk, nu, dažreiz pat 2 metri džeki. Un tad mēs mēģinām dažreiz tādu tā kā burbulīti viņam apkārt uztaisīt. Mm-hmm. Un tad viens ir viņam priekšā, kam viņš seko, un tad mēs no aizmuguras mēģinām tā kā nedaudz viņu piesargāt, piebloķēt, lai tur džeki nenāk un nemēģina viņu izstumt no vietas. Mm-hmm. Komandā jau ir vairāk riteņbraucēji nekā tie, kas beigās piedalās tūrē, ja? Kā tad jūs tur izlozējat? Vai treneri baigi pēt un mēri jūs kaulus un izturību un gatavību? Kā tas process notiek? Kurā brīdī tu tā kā uzzini, eksāmens nolikts, es būšu? Nu jā, tā ir, ka komandā mēs esam ap 28, man liekas, šogad, un tur ir brauc tikai 8 cilvēki, līdz jā. Ar to tā sijāšana ir. Un vienmēr ir kaut kādi līderi, kam ir loģiski, tas ir mērķis, viņus to iet, un tad ap viņiem tiek veidot tā komanda. Mm-hmm. Un tad tas ir atkarīgs no tā, nu, kādi ir tie mērķi, vai tie mērķi ir cīnīties par sprintu posmiem, tad tur vairāk tiek pielikt braucēji, kas būs labāk līdzinumos un palīdzēs tā kā tajā sprintā izvest to sprinteru līdz pēdējiem 200 mm-hmm. metriem. Vai tie ir, kā mūsu gadījumā šogad bija, tā cīņa par kopvērtējumu un cīņa varbūt par atsevišķiem kaut kādiem etapiem. Mm-hmm. Un tad tev attiecīgi vajag gan braucējs, kas var līdzinumā piedalīties cīņā un palīdzēt un sānvējā turēt pozīciju, un arī kalnos tev vajag palīdzību. Tum, šī bilīte, ja, tu esi pasniedzis roku, ja, viņš tev kaut ko nodod. Tas nozīmē, jā. Cilvēks, kas ir mašīnā, tas ir tavs komandas cilvēks, viņš iedod tev, nu, ko viņš iedod? Ledu šajā gadījumā. Ledus, ja. Jā. Ko vēl tu parasti ņem līdz vai paņem pa ceļām? Kas ir tās lietas, kas ir tā kā klasika? Nu, re, kur var redzēt, man ausī ir rācija. Jā. Tie ir tāpēc, lai mēs uzzinātu, ja ir kaut kāds izmaiņas trasē, vai tur kaut kāda suņa izskrien uz ceļa vai kaut kas. Mm-hmm. Protams, arī taktika mums pasaka, tur yeah. nākamais kalns ir 5 km, nākamais kalns ir 6 km. Kabatās vienmēr ir, mums kabatās uz muguras ir kaut kāds ēdiens. Nu, kaut kāds, tev ir konkrēts noteikti, katram jau savus, vai ne? Nē, mums īstenībā komandā, protams, ir sponsori, kas dod kaut kādu uzturu bagātinātājus un sporta uzturu. Pagad, bet... ko ar savu maizes kukulu nevar ierasties? Tad. Nu, teorētiski kā maizītes sasmērēts. Teorētiski kvar, jā. Jā, var. Jā, tu kabatā ieliec un neviens jau tev pakaļ nedziedās. Nav tā, ka nu, parādiet, ko es te ņemat līdzi? Nē, nav. Lai nav konflikts ar sponsoriem? Nē, nu tik trak nav, bet tepat laikā, protams, uz 3 nedēļām, tad tev jābrauc ar veselu koferi, lai tu kaut ko tur Vienas dienas laikā daudz tu ēd uz riteņa? Nu, īstenībā jā. Īstenībā ir jāiet diezgan daudz, tīri tāpēc, ka tev ir nevis tikai jānobrauc tas viens posms, bet tev ir arī pietiekoši, tu nedrīkst zaudēt pietiekoši daudz enerģijas tajā vienā posmā, jo tad tev sāks atspēlēties, ja ne rītdien, tad parīt vai aizprīt. Sanāk, tu gandrīz vai tajā posmā, aktuālajā posmā, tu atjaunojies pareiz, ja? Vai krāj spēkus? Jā, it sevišķi varbūt kaut kādos līdzinākos posmos, kur teorētiski tev varbūt tik daudz enerģiju nevajag, jā. Bet parasti pēc līdzinājiem posmiem, nu, kaut kad vismaz sako kaut kādu kalnu. Bet ja tu esi izsalts un tu esi aprīs pirmajos 50 kilometros, vispiņosim, ja. Vai ir tā, ka, labi, komandas biedri arī visi aizbraukuši, bet es gribās. Jā. Brauc blakus no konkurentiem, saka, iedod man savējo. Dod? Jā. Nu jā, ja sarunā, tad iedod. Ir tā? Nu ir, mēs padalās, mēs nav tā. Nav tāda. Nav tādi? Nav tāda baigā... Protams, atkarīgs no situācijas, bet es arī atrā vienā esam Džekiem Deivis pārāk. Pārāk par to nesatracos. Bet nav to tā, ka ir kaut kādas komandas izslavētas, kuras tā kā norobežojas tā, ka nu, tā kā atsevišķā burbuli nenāc klāt un neļauj nefilmēt, nesarunāties čaļiem savā starpā? Nu, noteikti ir cilvēki, kuram katram neprasīs, lai tev aizdod tur kaut kādu batoniņu jā. Vai kaut ko. Bet, nu jā, teorētiski, ja tev tiešām pārtika beidzās, tad vienmēr tās pašas mašīnas, kas ir tur aizmugurē, viņām ir ekstra batoniņi, ekstra želejas un ekstra viss pārējais dzērieni un tā tālāk, un tad pie viņiem var aizbraukt. Tom, šie cilvēki pavadošā komanda mašīnās, kas brauc, ja? Ko viņi dara? Tātad šoferis, kas stūrē, ir tas, kas arī mums runā rācijā, un tagad viņš, protams, bļauj, jo mēs uzvarējām. Viņš priecīgs. Bet viņš ir tā kā tas galvenais direktors, kas visu to taktiku veic un kas mums arī izstāsta. Tagad ir tāds bruģa sektors, šitais video no Gents. Pagad taktika izstrādā pirms, un tā ir jārealizē. Jā, bet arī, protams, dienas laikā
taktika var mainīties atkarībā no citas taktikas. Jā. Tas, kas ir blakus sēdētājs, tas ir mūsu Luks, kas ir vietējais beļģis. Viņš pārzina visus ceļus acīm ciet. Viņš varētu to pastāstīt, uz kura ceļa mēs ir. Komanda Algo uz konkrētām sacensībām kādu, Džeku? Nē, šitais ir tīri klasikām Beļģijā. Viņš, ir, viņš tik tiešām gadiem jau to ir darījis, un viņš pārzina visus tā kā ceļus, un viņš var arī pateikt, kur ir tagad jaunie ceļa remonti, jo viņš vienmēr izbrauc. Bet tad to nezinu tā. Nu, zin kā, ir taču kaut kādu plānu, ko iedrūt. Nu jā, bet kad 260 km, tad grūti tomēr visu izbraukt, zin kā. Jā. Bet viņš to izdara nedēļām, nedēļas mēnešus pirms. Mm-hmm. Un, protams, puika aizmugurē ir mehāņas, kas viņam tāpēc blakus sēž rati. Rati, jā. Jā, nu kas, tad viņš rāc ar ratiem ārā un maina tos ratus. Vai arī, protams, uz jumta ir arī velospēdi. Jā. Ja jāmaina velospēdi, tad viņš ir gatavs to. Ko mēs vēl te neredzam, kas noteikti ir, ka tu piebrauc pie mašīnas, tu stabili zini, ka tu dabūsi no mašīnas. Nu, vienmēr durvīs, tur, kur tev parasti stāv kaut kādi, nu, atkarībā, cik tu tīrīgs esi kaut kāds miskas vai kas, vienmēr ir tie batoniņi. Aiz mehāniķa, aizmugurē, var redzēt, viņam rekur divas pudeles. Bet aizmugurē vēl ir pilna leduskaste ar pudelēm. Jā. Jā, arī otrā pusē vienmēr ir kaut kādi batoniņi. Un pašā aizmugurē, ko mehāniķim diezgan grūti un noteikti ar jostu viņš tā tik klāt netiek, ir tādas somas, kurās mums ir rezerves kurpes, rezerves jakas. Ja nu uznāk lietas, ja nu uznāk strieks. Kalnos vēsāks jā, paliek. Tā, vestes, padod, vestes, apģerties. Kaut, kādi, kaut ko, ko tev uzvilkt, ja tev pēkšņi augsts kļūst vai lietas sāk līt neparedzēt un tā tālāk. Jā. Nu, labi, atgriežamies jau pie nerakstītiem likumiem vai par vienošanos. Tour de France pēdējais posms. Nu, šķiet, ka formālāks pasākums nav beigās tur finišā. Nu, bet tā ir vienošanās, ka Džeki neākstīsies. Ja? Tas, kas ir noticis pirms tam, pēdējā posmā nekas nešķirsies. Vai ne? Vēl jā, bet tāpat laikā ir arī ļoti grūti kaut ko izmainīt tajā pēdējā posmā. Ja tur nav pāris sekundes pārsvars, protams, to ir ļoti grūti izmainīt, jo tas posms ir līdzens. Bet, iestāvās situācija, ka viens ierodās un klusībā izštukoja, nē, es tomēr šo baru piečakarēšu. Kas ar viņu var notikt pēc tam? Nē, nu, es domāju, ka, jā, nu, protams, tur jau sāksies runas par, kādu viņam būs nākotni tajā sportā. Pirmkārt. Tīri, ka nav respekts. Nevar uzticēties. Nevar uzticēties, jā, un, protams, nu, agrāk tas bija noteikti daudz drastiskāki mēri tiktu veikti. Šobrīd varbūt visiem ir nedaudz piezemētāk attieksme, bet tāpat laikā, nu, ja viņš tur no starta aizbrauks, viņu noķers un nekas tālāk nenotiks. Tūras laikā tad, kad nobrauks tas garais gabals ja, un tās daudzās stundas, ja cikos tu gulēji tei? Vai tev arī jāieļo kaut kas ir? Zikās, ka nāc palīgā, ko tu te... par laimi mums ir, man liekas, parasti kādi 5 mehāniķi uz tiem 8. To ritenu atstāja čau, jā? Jā. Pats vajag gulēt? Nu, reāli, jā. Viegli? Tur šis nevienmēr, jā. Nevienmēr, jā. Ko? Cevišķi nereti mēdz būt finišs, teiksim, 6. Vakarā. Ja vēl kaut kādā kalnā finiša, tad nereti tev jābrauc lejā no kalna, kur ir tik tiešām tas bus arī noparkots. Jā. Kamēr tu busā nomazgājies, kamēr kas varbūt vēl garš pārbrauciens, ne, nu, mēdz būt varianti, ka tu viesnīcā ierodies tikai 8-9. A kā ir cīņa par viesnīcām? Jo komandas ir daudz, jā, viss sabrauc vienā punktā. Jā, nu, tur ir, jums ir kaut kādas lietas, kas atkārtojas no gada gadiem, un komandas ir norezervējuši jau līdz 10 gadus uz priekš, vai tomēr mainās tās viesnīcas vietas? Nu, tik gluži tā, ka 10 gadus priekš norezervē tā, protams, nav, jo trase mainās. Jā. Bet ir tā, ka, teiksim, visus gadus, ko es tagad šeit esam braucis, mēs visus gadus esam palikuši po, tā kā mēs bijām po pilsētā, mēs visu laiku palikām vienā un tajā pašā viesnīcā. Un ir tā, ka tev izveidojas gandrīz tā kā attiecības ar tev viesnīcu īpašniekiem. Nu jā, zini, viņi tur jau cik gadus brauc tām sacensībām un cik gadus, ir sevišķi tādām vietām kā po Francijā Pirenejos, ka tur tik tiešām tā gonka iet garām, ja ne katru gadu, tad 9 no 10. Mm-hmm. Un līdz ar to izveidojās tās attiecības un jā, protams, organizatori teorētiski piespēlē tās viesnīcas, bet protams, komandām ir arī teikšana un organizatori mēģina visiem, lai ir komfortabli tomēr iedalīt to, ko viņi vēlas. Tad, kad tev šogad piedāvāja līgumu jaunu un parakstīt un tu to izdarīji, cik lielā mērā tu domāji varbūt pakaulēties? Jo ir viens tās, ka tu esi šajā komandā bijis, viņi tev ir iedavuši iespēju un tam līdzīgi, ja? Bet vienmēr jau meklē cilvēks, kur labāk.
Nē, protams, bet šis nebija īsti tas gads, kad kaulēties. Un beigās, labi, man varbūt nākamgad nepielika algai neko klāt kā šogad, bet otrajā gadā pielika, līdz ar to arī... Viņi savu vārdu turēja, tā kā, Un arī skaidrs, ka man tik tiešām to algu izmaksās, nevis kā citām komandām šogad. To jau jūs varat dzirdēt, vai ne? Pa kaktiem nemaksā, mēs gaidām. Jā, skatās, jo man liekas, ka nu, no kaut kādām tam 20 komandām, kas mēs bijām šogad pasaules tūrē, nu, man liekas, tikai piecām tik tiešām. Tā normāla apstākļa. Tādā izpratnē, ka var, nu, to, ko apsolu, to izdara, jā? Nē, nu, parastā gadā visiem visi izmaksā, bet šogad... Nu, šis ir īpašs gads. Nebija bija tik tiešām tā, ka sakarā ar to, ka nav sacensības. Mums sacensības nebija aprīlī, maijā, jūnijā, jūlijā, vispār praktiski sacensības nebija. Līdz ar to sponsoriem arī nav tā reklāma, nav tas, viņi nesaprot, par ko viņi maksā. Un, protams, viņiem arī varbūt peļņi mazāk, līdz ar to grūti, protams, visiem izmaksāt. Ok, par tiem īpašiem apstākļiem mēs vēl parunāsim, bet tagad es tev nodošu Agnetes rīcībā. Viņa ir atradusi bildes, tavas aktivitātes sociālajos tīklos, un, attiecīgi, tev būs jāpaskaidro kā skolā pie direktora. Ja? Ko tas nozīmē? Skatāmies. Labdien, dārgie skatītāji! Ir pienācis laiks paskatīties mūsu ciemiņa Instagram kontā. Tom, vai tu esi gatavs? Izskaidrot mums dažas bildītes. Jā, skatāmies pirmo. Tas ir tavā mājaslapā, tie ir fakti par tevi. Ja? Par podcastiem. Tu pats daudz klausies. Kurš tu klausies? Īstenībā LSM ir viens, ko es no latviešiem klausos. Viņiem ir, labi, nevar īsti par podcastu saukt, bet nu, tur ir ziņas ik pa brīdim var kaut kādas uzzināt. Un arī ir viens foršs latviešu, tagad es nevaru, Jānis Baltačs, kas sarunājas ar, bet nē, no ārzemēm, protams, arī jā, diezgan daudz, Freakonomics ir diezgan foršs podcasts, raidieraksts, ir raidieraksts, es klausos arī, žurnāli ir raidieraksts. Man starp citu ļoti patīk tas, ka tu iemācījies angļu valodu no Cartoon Network, jo es arī iemācījos no Cartoon Network. Jā, nu, tas, no, jā tā visvieglāk iemācīties, kad kaut kas interesē. Jā, mūtens. Tālāk. Tad saņēmi balvu par to, ka tu esi liels tvītotājs. Jā, tātad mums komandā parasti decembrī ir Oskara ceremonija. Un tad Oskara ceremonijā tiek izspēlēts visāds balvas, kas ir no nopietnākām uz netik nopietnākām, un es, protams, tieku pie netik nopietnām. Ā, tas nav tik nopietnāk. Labi. Tad tu esi arī daislidotājs. Jā, es dažreiz... Šies ir īstenībā Aspen, Colorado, no kurienes mana topošā sieva nāk. Jā, es mēģināju piruetes uztaisīt, bet, protams, man neizdevās. Trenējies kur? Bet es agrā... Nē, nu labi, kurš Latvijā nav spēlējis hokeju. Līdz ar to, jā, arī uz slidām es nedaudz māku pakustēties. Labi. Ko dar būrī? Mēs šajā nesezonā uz patversmi aizgājām izglābt suni. Un tad, protams, kad viņa vēl bija maziņa, tad viņa tajā būrī dzīvoja, un tad es vienmēr pēc treniņa nācu pateikt čo. Un tad dažreiz nācās līdz būrī, jo viņa tur būrī sēdēja. Viņa rēda būrī? Nē. Tur tikai tā, ka mēs aizbraucām projām no mājas un negribējām, lai visu dīvānu sagrošu, tad... Jo man arī ir suns no patversmes, un manai mammai arī jauns suns, viņš arī būrī. Nu, tā kā es saprotu to procesu. Labi, skatāmies tālāk. Es ar diviem čempioniem nofičējos. Tur tad jau... tu gribēji fačēt. Skaidrs, bet es esmu visgarākais vismaz tajā brīdī. Bet nejā, tas ir no Rio olimpiskajām spēlēm. Viņi bija tavi elki, ir tavi elki vai? Jā, šī divi abi vīriķi braukšanā ir panākuši tādus brīnumus, ko es tikai varu sapņot par. Skatāmies tālāk. Vai tu esi neizdevies motobraucējs? Jā, tas ir īstenībā Carnikavā tieši pie manas mājas. Viens no draugiem bija atdzīvinājis savu mini motociklu. Un tad mēs izbraukājām. Bet redz, vai jāminās. Vai tu nederēji? Tāpat jāminās. Tu viņš derēja tur nu, nedaudz beņas jāpieregulē. Nu, bišķi, jā, nedaudz. Mājām, jā. Paldies, un dodamies reklāmā. Ja cilvēks brauc stundu dienā ar riteni, stundu dienā, viņš novērš onkoloģisku saslimšanas risku par 20%. Tad, kad tu no šī tāda ritenes uzkāp, kur tev viņš tas ritenes vispār nekustās, pēc nu, mēnešu uzkāp tik tiešām uz asfaltu, man bija tāda sajūta, ka es ar riteni nekad jūrniekam brauc. Kā jūrniekam, jā. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onninen, Uponor temperatūras kontrolas sistēmu siltajām grīdām.
Armand, pasaka, lai skatītājs pieš patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Bildinājums ir noticis, kādas nav, bet bija plānotas šajā vasarā. Jā. Riebīgais kovids, jā? Nu, tā ir. Virslīgas koncepts ir aģentu ballīte. Aģenti velk cauri, tā ziemeļāfrikāņus, un pēc tam notiek šo spēlētāju tirgošanu vai izmešanu miskas. Tā ir ļoti vienkārši. Latvijas virslīga ir perfekts platsdarms tam. Mēs turpinām sarunu ar Tomu Skuiņu, kam šis gads izdevies tādā ziņā, ka viņš piedalījās tūrē, bet neizdevies tādā ziņā, ka neapracējās. Bet par to jau mēs runājām. Bet tagad pie riteņiem atgriežamies. Pandēmijas laiks, nu, ar galvu gar stiklā vai, nu, kā tu pavadi to? Nu traki, nu pavasaris pienāka, vajadzēja tā kā uz riteņa. Nekā. Jā, tā bija. Bija baigi īstenībā grūti, jo es pirms tas viss noslēdzās, lai arī tas viss noslēdzās martā, man bija tikai 3 sacensību dienas. Līdz ar to, jā, jā, es noteikti biju viens no tiem džekiem, kam bija vismazāk tajā brīdī. Jo jau janvārī viss bija sācies ar Austrāliju un tā tālāk. Jā. Bet tāpat laikā man paveicās, jo mums bija daļa komandas, kas iesprūda Arābu Emirātos. Jo viņiem sacensībās vienu noķēra pozitīvu, un tad visu... Covid pozitīvs, attiecīgi karantīna, čau. Un tad visus ielika karantīnu. Klau, šādā režīmā, nu, zi kā rādē, jau mēs atskatījāmies tos video, ka tur stāv uz balkons vai mīnās vai ne, un garāžās, ja? Nu, tu arī noteikti mēģināji kaut ko, nu, reku mēs redzam kaut ko. Jā, jā, uz balkonu. Nu, tas vispār dod kaut kādu jēgu, kaifu, labi, pa kaifu nerunāšu, jēga tam ir? Nē, nu jēga ir, tu uzturēt sevi fiziskā sagatavotībā var, bet tad, kad tu no šitāda ritenes uzkāp, kur tev viņš tas ritenes vispār nekustās pēc nu, mēnešu uzkāp tik tiešām uz asfalta, man bija tāda sajūta, ka es ar riteni nekad jūrniekam, ja? Tā kā jūrniekam, nu kā prasti. Jo tik tiešām viņš ir tik nekustīgs tajā brīdī, ka nu, bija baigi. Tā virtuālā pasaule tomēr ir virtuāla. Tā ir, jā. Ne? Un tas kompjūters vai dators, kas tur priekšā, tas it kā dod tev sajūtu, ka tu piedalies mačos. Tu nu, nobrauc kādu maču nobraucam. Jā, nobraucam. Bet nu, ne, tāds kaips mās. Nē, nav. Nav tā sajūta. Arī tāpēc, nu, tas labi, tev ir kaut kāds ventilators, kas tev tur vēja papūš, bet... Tas ir dīvai. Jā. Bet pandēmijas laikā tu esi radošs, tu izdomājies. Es, manuprāt, vien no izcilākajām pandēmijas raksturojošajām bildēm, jo tas tu minies priekšā desas gabals, vai kas tev tur iekārši panāca? Kartupels priekšā, pareizi. Kartupels priekšā, kartupela netiec klāt, bet minies. Šos kreklus varēja nopirkt, tas ir mazais biznes? Nē, tas ir tā vairāk. Man liekas, es drīzāk pazaudēju naudu šitiem krēkliem nekā ar visu sūtīšanu, jo beigās bija cilvēki no Austrālijas, Japānas, un viņi, no kurienes vēl tur nepasūtīja, līdz ar to tā sūtīšana bija dārga beigās. Bet nu, mēs to vairāk tā, lai cilvēkiem ir kaut kāda jautrība, lai tomēr jā, cilvēkiem ir kaut kāds azarts. Un var pēc tam, kad es redzu, kad sacensības atsāks un fani tiek beidzot atkal pielaist pie sacensībām, ka es varu atšķirt savējos no pārējiem. Mēs jau pieminējām Žironu, tā ir pilsēta Spānijā, un tā ir tava mītnes vieta. Jā. Es saprotu, ka tur tas nav radies nejauši. Ja? Tur spieto pasaules riteņbraucēji. Tā ir. Ja? Tāpēc tu esi iegādājies tur īpašumu, un tur tev ir jābūt. Ja? Nu, nav jābūt, bet jā, tur ir noteikti vieta, kas ir ļoti labi treniņiem. Jā. Tie ir tāpēc, ka laikapstākļi ir izcili visu gadu garumā. Un, arī reliefs ir pielāgots tā, lai tu varētu atrast visu no pilnīgiem līdzeniem Latvijas ceļiem līdz stundu gariem kalniem. Līdz tu nonāc treņu nometnē kopā ar komandu, tev cik lielā gatavībā ir jābūt pašam fiziski? Nu tā. Jā, ir tā, ka, protams, tagad jau ar visiem datoriem un visu informāciju diezgan daudz komandas spēj sakot arī tev attālināt līdzi, kā tu trenējies, kā norit treniņu procesu. Un, nu, atkarībā no tā, ja tā ir decembra nometni, tad tu vēl vari pieslinkot, bet uz janvāru nometni jau tu esi diezgan labā sagatavotībā noteikti. Jūsu komanda saucās Treks Segafredo, tātad kafiju tu esi atdzēries, Segafredo, bet Treks, nu, tā ir mega kompānija saistībā ar riteņiem. Tas nozīmē, ka tu ieej rūpnīcā un rādi, vai kas ir tavs ritenis, ar ko tas ir īpašs? Jo tie riteņi nav vienādi. Jā, mums ir īstenībā uz braucēju vienu ir 4 vai 3 riteņi. Viens ir individuālā brauciena ritenis, viens ir ļoti ātrs ritenis, Rubē ir speciāls ritenis, un tad mums ir tāds ritenis, kas ir vairāk pielāgots kalniem.
Tas ir viņš tu Rubēšu pieminēji, es uzreiz domāju, bruģis. Tas ir bruģim. Jā, jā tieši tā. Viņš ir daudz komfortablāks. Teiksim, Latvijā, lai braukt nevis tāpēc, ka Latvijā slikta ceļa, bet lai varētu vairāk izvērsties, es noteikti izvēlētos to riteni, kas saucās Domani, kas ir tas Rubē ritenis, tīri tāpēc, ka tad arī pa grandceļiem varēs maukt. Jā. Tad tev jā, būs viss kaut kur, kur varēs sirds izpausties. Bet tev taisa riteni individuāli tavai vajadzībai? Mums ir tā, ka mums tie riteņi tomēr ir pielāgojami, bet, protams, katram braucējam tie izmēri, tā kā pašam rāmim ir standarta, bet pēc tam viss pārējais tiek pielāgots, vai tur stūri nedaudz tiek pielāgota, garāk, īsāk. Jā, sēdekļa augstums, protams, katram atšķirās un kaut kā tā. Bet riteņi top tur, Amerikā, ja, Rūpnīcā, jā. Un tur jūs arī viesojaties un skatāties un piedalāties un ar pirkstu arī. Tu esi arī kaut kādu lietu licis darīt tā kā tikai tev? To vajag. Nē, nu, tu piedamēji sēdeklu. Jā, nu jā, teiksim, nu, bet tas ir vairāk tīri, cik viņi augstu noregulēt. Bet jā, mūsu riteņi tiek tiešām taisīti ASV, arī krāsoti tur. Bet liela daļa, protams, ne jau visi trek riteņi iziet caur to rūpnīcu, jo tā rūpnīca nav tik liela. Caur to iziet tā kā speciālie Project One, kas ir nu, tā kā augstākās klases riteņi. Jo, protams, karbonam, tāpat kā jebkuram citam materiālam, alumīnijam ir dažādas, tāpat kā zeltam, ir dažādas kvalitātes. Jā. Un tad nogurums vai jā, rūdījums, tad, jā, tieši tā. Un tad tas tie mūsu karbona riteņi ir tā kā viņu augstākās kvalitātes riteņi. Tad tie iziet caur tā rūpnīcai. Nu, cik tur ir tas kāpos kopējies uz vien tādu 12-15 tūkstoši apmēram? Nu jā, kaut kas tāds aiziet. Jā. Atkarīgs, protams, līdz galam, kā tu visu pārējo nokomplektē, bet nu jā, 15 tas būtu diezgan precīzi. Klau, nu, mums te ir vairākas lietas uz galda. Līdz šaujamajam šim, to es Agnetai uzticēšu, ja? Viņi noteikti tev uzzinās kaut ko daudz vairāk un arī izprašņās tev. Bet es saprotu tā, šo tu paņem līdzi, lai parādītu, ka nu, tā Kalifornijas tūra, ja? Tā ir tava, nu, teiksim tā, sapņa tūra, tā var teikt. Nē, nu, tā ir noteikti viena no tām, kurā es varbūt tiku pirmo reizi tā kā uz pasaules skatos iepazīts. Jā. Un šitā ķivera ir no tā gada, kad es arī vinnēju to pirmo posmu un līdz ar to ieguvu līdera. Un tev uzreiz rakstīts, ka māziņš, bet ir līder Tour of California. Jā, un tad uzreiz nākamajā dienā sponsors, tajā laikā mums bija Giro ķivera sponsors, uzreiz nākamajā dienā bija klāt ar ķiveri. Tā kā mēs redzam tāpat kā Tour de France, redz, ka Džekiem Ričuki parādās, ja zaļš krekls, tad parādās zaļš Ričuks, tad tāpat Kalifornijā uzreiz. Stils. Jā. Mēģināju uzreiz, visi sponsori, visi bija tik priecīgi, ka mēģināju visi pielāgot. Tev individuāli sponsori arī ir tādi, kas nē. Tikai Tomam došu? Nē. Nē? Tā, šīs tad divas lietas, GPS, man likās, nu, barā braucat, tas skaidrs, ja, tur, nu, tāpat mašīnas jūs pavada. Kāds GPS, priekš kam tas vajadzīgs? Kas tie tādi ir? Garmin stāsts mazi ekrāniņi. Jā. Tie stāv uz stūrs, ja? Tie stāv, jā, tieši stāv uz stūrs, un, protams, ka visvienkāršākais ir tas, ko viņi rāda tev ātrums. Distance nobrauktā un cik laiks pagājis, bet tagad jau tās ierītes ir tik gudras, ka viņas tev rāda karti, viņi tev rāda pagriezienu, ja tu apmaldies, tu var uzspiest, lai tev aizved atpakaļ uz mājām. Viņš īstenībā beidz. Man nē. bet ir tā gadījumi. Bija viens komandas biedrs, kas pēkšņi attapās uz Rubē īstenībā. Kas atapās uz lielceļa pēkšņi. Nu, viņš bija atpalicis, viņš man kā pa priekš brauc, atsot, viņš bija atpalicis, un tad, nu kā, vienmēr aiz tā lielā pelotona brauc mašīnas. Jā. Un viņš bija sekojis mašīnām, bet aiz mašīnām, kas brauc aiz pelotona, ir citas mašīnas, kas brauc uz nākamo kaut kādu punktu. Jā. Un viņš tām bija aizsekojis un aizsekojis tik tālāk uz bāņu tik. Nu, sprauc uz pāņu un džeks malc tālāk. Labi, bez šīm te tehnoloģijām un bez rācijas, kas vēl ir tas tā vieta pasaule? Nu, tās noteikti ir tās lielākās lietas, bet tas, kas īstenībā ir arvien vairāk un vairāk tagad tiek izmantots, ir laika prognozes. Jā. Jo mums ir tāda mājaslapa, ko izmanto direktori, lai noskaidrotu laika prognozes. Vējš, tikai tā dienā. Jā, vējš, lietas, saule, karstums, temperatūra, galā temperatūra ielejā. Bet tā laika prognoze ir pielāgota tam brīdim, kad mēs tur braucam cauri. Nevis no rītam, nevis vakaram,
Vai tieši, teiksim, 2.14. Jā, vai... konkrētam posmam, tajā brīdī, kad jūs esat tajā pusē. Tajā brīdī, kad mēs esam tur. Jā. Nu jā, bet ja jau tu palīdzi līderim, tev jau nav kāds vējuši, tev tāpat jālauž. Nu jā, protams, jā. Bet ieplānot taktiskā ziņā, kad, teiksim, tur būs lielāks vējš un tur ir jāuzmanās no sāna vēja, to tev vajag zināt. Jā, labi. Tā, mums ir lieta, es iekļauju tevi castinga komandā, jā, tad Anatolijs Skrēpāns, mans kolēģis, sagatavojas komentētāju klasiku, tātad ir vien kaut kāda epizode, katram mēs mēģinām piespēlēt to, varbūt pēc riteņbraukšanas karjeras, skaties, būs iespēja padarboties, Dari tā, lai man aizrautu, lai es varētu izkaifoties, iztēlojoties to, ka es skatos reportāžu, kurā Toms Skuiņš ir komentētāja lomā. Ja tu esi gatavs, aiziet! Uzbrucējiem ir trīs varianti. Piespēl pa labi, piespēl pa kreisi vai mēģināt izlausties pretinieku pusē pašam. Izskatās, ka viņš izvēlas trešo. Apspēlēts viens pretinieks, otrs, trešais! Oho! Jā. Nepieciešam savulaicīgi piespēles balu brīviem partnerim! Tā arī saka, un tagad tikai atliek izreķināties ar pretinieku vārdsargu, bet kurš teica, ka iziešana vienam pret vārdsargu ir viens pret nulle? Vārdsargs nav nekāda nulle! Lūk, bet šo žestu gan nevajadzēja tiesnesim rādīt. Tie nav dziesmu svētki, tas nav kora mēģinājums, bet pats neveiksmīgs nav arī nekāds vīrs diriģents. Eju un tagad atpūties. Tom, izcili, godīgi sakot, ir varianti. Tā, un tagad, Agnetu, mēs pasauksim, bet kā šo ieslēdzu? Apakšā, jā. Redzu. Un tagad aizmugurē piespiedu. Un šitas. Jā. Un, opā, aiziet. O, es atvarējos, bet nu, tas ir vibrators. bet tā ir pistola, tā masē, tā dauza, klausies. Un ātrums. Jā. Viss nomierinies. Tu gribi kaut ko pastāstīt? Šitais aparāts tiek, tagad īstenībā pirmo gadu es ar viņu sāku spēlēties. Stop! Tu esi iesācējis. Jā. Es gribu pieslēgt Agnetu. Agnet! Piu! Šitā var šaudīties, bet aparāts ir baigs tom, nu šis ir konkrēts. Konkrēts, un es nebaido šī vārda vibrators. Tātad, ko tas vibrē? Ko tas vibrē un kāpēc tas ir tavā somā? Nu, tātad, tas visvairāk palīdz, teiksim, ja ir sevišķi uz muskuļiem, ir kaut kādi, nu man, tātad, veidojas kaut kādi savilkumi, kur, teiksim, tev vienā pusē, ir sevišķi, ja pēc kaut kādas traumas, tas būtu izslēgts. ja tev sāk kaut kā, es nezinu, teiksim, pēc kritiena ir sevišķi, tev ķermenis nedaudz sāk kompensēt uz vienu pusi vai otru pusi. Tad sāk veidoties kaut kādu savilkumu punkti, un tad ar šo te palīdzību var nedaudz to muskulu pastrādāt, un viņš tā kā lēnām sāk atlaisties vaļā. Jā. Vai, teiksim, man arī mēdz būt tā, ka man mugur diezgan cieši savalk, un tad, tā kā tas muskuls savilkts, ar to vibrāciju, ar to mazo sitienu, viņš tā lēnām lēk vaļā. Tieši tāpēc es Agneti pasaucu, jo zikā šādā veidā tu vari sačekrēt arī savu veselību. Es nesaku par tevi, bet principā ja nesaprotu, tad Agneti, tā ir fizioterapeita, fizioterapeita droši vien ka greizsirdīga ir. Uz šādiem? Nu, mums daudziem tāda ir. Jā. Nu? Tad, kad nogurst tīkši, tad, kad nogurst elkoņi, tad mēs mēdzam pavibrēt. Jā. Bet, viņš ir ļoti labs, ja tāds ir, atslābināt muskuļus. Var mēģināt uz tiem trigger punktiem trāpīt, ja tev tur mainā muzguļi arī ir, vai ne? Jā. Tāds asāks arī ir? Jā, ir kaut kādi tā kā dakšiņi, ir kaut kādi plakanie, ir kaut kādi maigāki, un ir viens tāds, kas ir vienkārši kā pirksts. Tas, man liekas, ir ļoti Tā kā tas ir tāds palīgs, ko var darīt pats mājās, un profesionāliem sportistiem, man liekas, visiem var daudziem viņš ir tagad. Ne, viņš teica mugurē, un kur tu viņš līdz mugurē? Ļoti grūti. Ir grūti, bet jā. Tu pats to? Jā. Man liekas, kas palīdz tev? Nu, ja palīdz, tad ir vienkāršāk, protams, jā. Pa labi, pa kreisi, uz augšu, uz leju, tā kā vēl. Jā. Par to muguru runājot, jā. Riteņbraukšana, cik veselīga tā ir, jā. Tā ir ļoti veselīga. Nodarba kopumā ideāli kardiorespiratorai sistēmai, jo asins ritei, vai ne, riņķo asins, tu slēk elpu svaigu gaisu, tev ir vielmaiņa, izdalās hormoni, tātad nomāc depresiju, jā, cilvēkiem, kas tagad vēl rudnī brauc riten ideāli, tāpēc, ka nomāc depresiju, jo endorfīni, līdz ar to arī labāka pašapziņa ir cilvēkam, vērtējums, tā kā skatī, sevi, vai ne. Protams, samazina augstu asins spiedienu novērš cukurdiabētu, ko tik riteņbraukšana nedara, tāpēc, ka riņķo asins, jā. Bet, labi, kopumā tās labās lietas ir labāk nekā riski. Parādīšu otro bildīti, runājot tātad par mugursāpēm.
Nu, skaties to, kas tas ir. Jā, te mēs redzam, ir dažādu veidu riteņi un ir dažādu veidu pozas uz riteņiem. Jā, ja mēs braucam, piemēram, nu, šādā pozā, nedaudz fleksēts, jeb salikts murkauls, ir ergonomiski normāli, ok, jā. Tā kā to mums sanāk brīžiem braukt ļoti zemu noliekties, plus galva uz augšu, te ir spiediens uz mugurkaulu, šie muguras muskuļi, viņi ir iestiepti, un kad muguras muskuļi ir iestiepti, viņi attīst divreiz lielāku spēku. Es vaicāšu praktiķiem, tā ir? Nē, tā ir, tā ir. Jā. Tā ir. Un, baigi patīkam tajā pozīcijā braukt ilgi nav. Tiešām? Galīgi nav, un tā galva ir atliek. Jā, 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 sprandar pēc tam dažreiz jūt. Līdz ar to profesionālās sports, mēs zinām, ko tas prasa no cilvēka. Ja? Kā tev pašam? Nu, ir, tātad ir spranda, ir muguri, ir ceļi, ir nācies saskarties ar šiem sāpēm. Kurš tev tā? Nu, protams, jā, visvairāk jau tā sāpes sāks tīr, tā kā kaut kāda kritiena rodas. Bet, jā, kā es teicu, tas iemesls, kāpēc viņi uz muguras liek, ir tas, ka dažreiz tiešām tā mugura tiek savilgta. Vajadz būtu no tā vienkārši, ka nu, mums, protams, dažreiz sanāk 6 plus stundas pavadītas velospēdu, un tad, man liekas, neatkarīgi, kurā pozīcijā tu esi, tur varētu būt nedaudz muskuļu savilgt, bet jā, tā ir, ka... Jā. Neatkarīgi, no. Jā, bet labi, ka tev ir šis ten instruments, jā. Un cilvēkiem, kas vispār tā kā nenodarbojas ar fiziskām aktivitātēm, riteņš ir ļoti ieteicams, jo tu saki 6 stundas, bet ir pētījums, ja cilvēks brauc stundu dienā ar riteni, stundu dienā, viņš novērš onkoloģisku saslimšanas risku par 20%. Šādi? Un ja 100 minūtes dienā, tad par 40%. Aha. Ja? Profilaksēji. Profilaksēji, savas veselības profilaksēji, tas ir ļoti nozīmīgs rādītājs un ļoti laba nodarbe. Nu, protams, beach bike, tas ir, mēs relaksēti braucam un tas ir... Bet tā arī Toms brauc kaut kur noteikti, barā, vai ne? Dažreiz, jā, dažreiz, kad lielie džeki man priekšā man kaut kur jāredz, tad man jāpieceļās šitās tās. Jā. Bet tu brauc arī tad, kad tu nebrauc profesionāli riteni? Jā, protams, pēc piena jau kaut kā jāaizbrauc. Labi, trešā bildīte. Tātad, jā, mums ir viss šīs lietas. Uzlabo muskuļu spēku. Tā ir lielā muskultūra, un ja mēs nodabinam lielo muskultūru, tad iesildās viss ķermenis. Lielie muskuļi, nu, tie ir lielie muskuļi. Tātad, uzlabo sēžas muskuļu spēku, priekšējo kvadricepsu spēku, ikru solējos gastrocnēmijos, ikru spēku tātad, jā. Ja? Un te ir arī atkal tas otrs fenomens, ja tu pārāk ilgi neizstaipies pēc tam, neizmasējies pēc tam, tad atkal savalkās tie ikri, savalkās kvadriceps, sāp cēlis, sāp ahilēja cīpslu, kas reizmē. Tev ir tāda metoda, ka tu pēc tam kaut ko dari ārpus riteņa pēc nobraukšanas? Nu jā, es jā. Ko es tev dara? Mērs stiepjos. Stiepjos, jā? Katru dienu. Tiešām, jā. Katru dienu. Nē, bez joka. Viņš katru ir pareizais. Nu, tas ir tāpēc, ka viņš ir. Es, teiksim, Harry Potter grāmatas tikai tā izlasīju stiepjoties katru dienu. Vienkārši es dažreiz stiepos ilgāk, lai var vairāk nodaļas izlasīt. Jo liekas, ka tu varētu tā iekrist pēc tā brauciena. Nē, man es ja neizstiepjos, man pašsajūta uzreiz ir daudz sliktāk. Ā, nu redzi. Man liekas, tas ir tā kā... Jebko tu sāc darīt, un tad, ja tu beidz darīt, tad tev grūti ir bez tā izdzīvot. Jā, jā. Mm-hmm. Man līdz tādai robežai jau ir aizdzīvots. Un tāpēc man jau ņem piemēru. Un par ko arī, lai novērstās sāpes, lai novērstās muguras sāpes, jā, un savilktos muskuļus. Nu, kas principā, par to mēs runājam profesionālā sportā, jums skatītāji, es vienkārši esmu braukt riteni, godīgi. Bet pasīties uz vienu lietu. Pielāgot viņu tomēr savam ķermenim, tad sēdekļa augstums, lai nav viņš augstāk par rokām, jo tad būs tā muguras. Man jau liekas vispār sēdeklis, pats kāds tur augstums, tur zikā sēdeklis, tad es šeit uz tā sēdekla, tur jābūt tik, vai ne? Jābūt jāatrod pareizais sēdeklis. Jā, kā ir, kad tu sprauc 7 stundas? Tā, tas ir, nu labi, mēs jau tās visas 7 stundas nesēžam. Mēs jau mēģinām arī izkustēties. Viņš pagorāties, ja tu brauc kalnā, tad tu vēl biežāk tā kā esi ārpus beņķi un to riteni pakustina un tā tālāk. Mm. Bet jā, tas, ka ne tikai arī sēdeklim augstums jānoregulē pareizi, bet arī tas, cik tālu uz priekšu uz atpakaļ. Jo, tāpēc runāju par to, ka riteņiem jāpielāgo nedaudz braucējiem, jo, ja teiksim, tev ir sēdeklis par tālu uz priekšu, tad tik tiešām būs tās ceļa sāpes absolūt, priekšā. Absolūt, kā nians. Jā, tā ir. Un ja būs par tālu uz atpakaļ, tad jūtīs uzreiz atkal šitiem tai. Jā, jo. Jā, tāpēc ir tā. A krampji? Nu, īstenībā man katru gadu vienreiz ir, jā. Un tu zini, kura reize tā ir? Respektīvi, kad tas piecās? Tas ir vienmēr vienā no pirmajām piecām sacensībām, un tad vairs pēc tam nav. A kā tiec galā?
Vai nu brauc ātrāk, vai nu beidz braukt. Sākam augt viens aizbrauc. Ir divi varianti. Vai nu ir jātiek pāri, vai nu ir jābeidz. Mm-hmm. A, Klau, kāda ir ieteikuma nu, no tavas puses tiem puikām, kas nebrauks Tour de France, bet nu, kas grib pabraukt, bet pretendē uz to, ka ne tikai es te pa ielu. Ja, es arī gribu tā kā nedēļas nogalē sportiski un kaut ko forsēt. Mm. Ir kaut kāds padoms? Nē, vienīgais, kā saka, ir tikai galvenais ir braukt. Un, jo tu vairāk brauksi sevišķi sākumā, jo tu vairāk sāksi braukt, jo tu vairāk gribēsies braukt. To rutīni, jā? Jā. Un, jo tu vairāk gribēsies braukt, jo tu vairāk sāksi braukt, tur tā sajūta uz to riteņu, cik ātri brauks būs. Labi, godīgi teikšu, man ir bijuši klienti, kas ir pārforsējuši riteņu braukšanu. Jā? Tas ieteikums ir tā kā Toms to dara, izstiepties pēc tam, jo stiepties redz, nu, nepatīk, jā? Ja nedomā ilgtermiņā par to, lai varētu braukt. Izstiepties, protams, ir nepieciešams izmasēties. Un pielāgot riteni sev, lai tiešām nav tās lodzes locītavām ne uz ceļiem ir pārāk. Pielāgot riteni, parasts lietas, tik ilgi patīk, laiku to pavadīt ziņu, nu tad jā. Jā, bet ja nu atrod tādu cilvēku, kas tev var pateikt, pielāgot man riteni, tur jau jāzene. Latvijā ir pāris cilvēki, kas piepalīdz tev uzlikt uz riteņu pareizā. Grib pareklamēt kādu? Pareizā. Es zinu Herbertu Pudānu, kas strādā no ZZK. Herberts Pudāns pierakstam uzvārdu, iegooglējām visu kārtībā. Mierīgi. Nu ko, Agne? Nu, tā kā tā. Jā, teikšu tev paldies par šo. Tom, es novēlu tev nākamgad aprecēties. jo šis gads bija ieplānots, bet tas ar kā riteņiem tu tiks galā, tas ir tā pats skaidrs. Tu jau esi ticis, jā. Viss kārtībā veiksmi un tās lietas, kas veiksmi riteņbraucējiem, vai tev vispār var būt tāda veiksma? Vajag vairāk nevis veiksmi, bet lai jā. Nav neveiksmas. Lai nav neveiksmas, jā, tad lai nav neveiksmas, bet sāc veidot līgzdu un lai nākamie skuiņi šādi te, un arī uz riteņiem, un lai viss izdodas. Jā. Veselība, jā, veselība, protams. Vienmēr. Jā. Jaunieši kolēģi un visi pārējie, paldies jums, un tiekamies atkal kādreiz pie ekrāniem. Piedāvā OptiBet. Raidījumu skaties kopā ar Onnenen, Uponor temperatūras kontroles sistēmas siltajām grīdām. Ar man pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. nu...